solījumi, ka nauda būs, ir, bet kur to ņemt? Cik lielu trūkstošā finansējuma daļu veselības nozare šogad saņems un kad? Pēc tikšanās ar premjeru šodien veselības nozares pārstāvi lielāku skaidrību par to neguva. Un arī situācija ir nemainīga. Ja netiks piešķirti papildu līdzekļi pacienti, gada otrajā pusē var palikt bez iespējas saņemt būtiskus veselības aprūpes pakalpojumus. Turpina Zanda Ozola Balode. Aiz šīm slēgtajām durvīm valdības sēžu zālē ar premjeru tikās veselības aprūpes un pacientu organizāciju pārstāvji. Pēc vairāk nekā divām stundām durvīm atveroties, skatieni norūpējušies. Jauno ārstu asociācijas prezidents neslēpj vilšanos, lai gan atzīst, ka uz tikšanos nācis bez naivuma. Pacientiem ir jāsaprot, ka diemžēl, bet pēdējā ceturksnī varētu būt tā, ka nav pieejami nedz izmeklējumi, nedz analīzes, un slimnīcām arī nav iespējas palīdzēt. Un tā ir tā ziņa, ko mēs no visām organizācijām mēģinājām arī aiznest līdz premjerministram un finanšu ministram. Veselības ministrija šai gadījumā palīdzēja ar konkrētiem datiem. Mūsu uzdevums bija tiešām parādīt tās degošās vajadzības, tieši kas ir vajadzīgs gan bērnu zobārstniecībai, gan stacionāru tarifiem, gan ambulatoriem izmeklējumiem, kuri tīri objektīvi arī pēc šiem diviem Covid gadiem ir par 20% palielinājušies. Šilos norāda, ka no premjera gaida skaidru rīcību. Prasot papildu līdzekļus inflācijas seku sekšanai, runa ir nevis par attīstību, bet par pamatvajadzībām. Premjers atzīst, ka pašreizējā krīze ir kara izraisītās inflācijas sekas un sola, ka no ministriju rezervēm nauda tiks atrasta. No naudām, kas ir citās nozarēs nozīmētas, mēs zinām, katru gadu ir aptuveni 100 miljonu eiro bijuši, tas ir vēsturiski. Kur ir līdzekļi, kuri netiek izmantoti. Labi iecerēti, bet dažādi iemeslu dēļ programmas netiek īstenotas. Ja ministrijas nepiedāvās šos pārdalamos līdzekļus, tad būs sarežģīts process, kur nozare ministrijām kopā ar finanšu ministriju būs jāskatās gandrīz rindu par rindiņai, kuras ir tās konkrētās programmas. Bet es strādāšu kā valdības vadītājs, lai mēs varētu pārkārtot budžetu. Ministrijām dots laiks līdz 26. maijam. Savukārt Finanšu ministrijai līdz 16. jūnijam būs jāizstrādā līdzekļu pārdales piedāvājums, ko piedāvāt valdībai. Valdības vadītājs gan piebilst, ka necer uz vieglu risinājumu, bet gan politiski sarežģītu procesu. Zanda Ozola Balode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.